Vēsturisks panākums šodien Latvijas kauna slēpošanā. Par to pasaules kausa posmā Itālijā parūpējās Kristaps Zvejnieks. Super technical and that's his one goal. Paloma trasē pirmajā braucienā izcīnīja 27. Vietu un pirmo reizi kāds no mūsu kalnu slēpotājiem kvalificējās pasaules kausa otrajam braucienam, kuru veic tikai 30 labākie. Arī otro braucienu Kristaps veica pārliecinoši un kopējumā ierindojās 26. Vietā 75 dalībnieku konkurencē. No uzvarētāja austrieša Marcela Hiršera Kristaps summā atpalika nepilnas 4 sekundes. Zvejnieks ir pirmais mūsu sportists kalnu slēpošanas vēsturē, kuram izdevies tikt pie pasaules kausa izcīņas ieskaites punktiem un ar to arī apsveicam.